Arēna Rīga piedāvā. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pasaules vicečempions bobslejā. Oskars Ķibermanis. Nu, sveiks, Oskar!
Sveiki. Klau, kā tu domā, ja nolaistos lidošo šķīvītis Siguldā pie bobsleja trases, viņš saprast, kas tā mums pa celtni un priekš kā mums viņu vajadzīgi? Labs jautājums. Tikpat labi es varētu pajautāt, ka trase vajadzīga viķeniekos, jā. Varbūt līdzīgs jautājums. Bet, nu... Vai priekš kā basketbola grosis? Jā, nu tas pats, jā. Tāds... Kāpēc cilvēkiem vajag sportu? Nu, nezinu, lai sev pierādītu, lai kaut kā sacensos, jo es domāju, nu, iku soļa, man liekas, ir tāda nu, sacensība, jebkurā jomā, tā kā tas ir vistiešākajā izpausmē, kur mēs uzvijām uz starta un sacenšamies. Tā kā. Cilvēkam asinīs ir sacensties? Es domāju, jā, un tas jau, es domāju, ka jā, uz ielas to pašu mēs varam redzēt. Cits sacenšās, nezinu, vienam patīk labāk mašīna, vienam, nu, lielāk māja, nu, tā kā tā, es domāju, ar varbūt kaut kāda sacensība ir savā ziņā. Viens skatās kaimiņiem, tas tam, tas, nu. Ka labi, bet šajos tādos tolerances un liberālisma laikos nav tā, ka tu jau aizvaino kāda to, ka tu esi ātrāks braucot ar ragavām nekā citi. Un kā tagad visiem jābūt tādiem brāļiem un sievietēm, jābūt līdzīgām vīriešiem. Un... Nu, tad jau, kā saka, tad jāizslēdz laika. Laika uzņemšanas ierīce. Tad visi būsim pirmie, jā, un tad, nu, tad nevajag sacensties. Un... Katram kartonu medālīti. Jā, un mēs visi esam labi un čempioni. Labi, bet nu, ļoti bieži jau bērniem skolās tagad dod to kartonu medālību to, ka viņš atvilkās uz to sporta stundu, kur nu vēl pārlec, piemēram, barjera vai iemeta bumbiņu. Kā domā, tas nāk palā bērniem, ka viņus visus palielu par neko, ja tomēr vajag arī skolā sacensību? Es domāju, ka nē, ka kādam ir jāvinē un kādam ir jāzaudē, un tad, lai... Tad, lai kaut kāds dzinols uz priekšu, ja tev iedod to medaļu, ne par ko, es nezinu, vai tev būs mājā gandarījums. Un tieši otrādā, ja tu aizies mājās un tu būsi pēdējais, varbūt tu tiešām saņemsies un mani jāsaņemās un jākļūst labākam. Tā kā, nu, maisa, kā saka, divi gali tam maisam. Nu, ja tu sauc to bērnu samādi, ja iedod medaļu par neko, un viņš neuzzina, ka viņš ir stiprs citā jomā, kurā todien nebija sacensības. Tieši tā. Jā, tā viņš pazaudi orientierus. Tad sacensties vaig un medaļu jādod ir par to, ka tu esi bijis ātrāks par citiem. Es domāju, ka noteikti, jā. Jā, normāli. Klau, to pirmā dzies, ko tu mums atnes, bija Foo Fighters. Tas kaut kas tāds, ko tu starta liec vai nezinu? Nē, šitā dziesma bija pirms pasaules čempu otrās dienas. Gāja augšā vienkārši un trasē skanēja, un tad es ar telefonu paņēmu Spotify'ā. Nu, tā kā, lai atpazīst to dziesmu, un tad, nu, iepatikās, jā, nu, tā vienkārši. Viņa kaži skanēja brīdī, jā. Ka tu gribētu atcerēties šo momentu no dzīves. Jā, ejot augšā, pirms, kā saka, pirms trešā brauciena. Mēs kaut kā tādos brīžos, kad ir satraukums, kļūstam baigi jūtīgi un pamanām kaut ko, kā tur, nezinu, smaržoja tajā brīdī vai kas skanēja tajā brīdī. Kaut kas mums liek tā kā vairāk just, ne? Ir daudzas lietas, jā. Ko tajā varbūt ikdienā tu nepamanītu, jā. Bet kā tu koncentrējies startam? Pirms startu tieši vajadzētu tā kā nemanīt ne dziesmu, ne no kuras puses saulspīdu, neko kādu repliku pasaku, vajadzētu būt... Es pirms starta klausos mūziku, jā, uzlieku, kā saka, austiņas sildos skrien, tā kā... Kā saka, nu, ja kāds kaut ko grib pajautāt, var atbildēt, nav tā, kad es... Galīgi noslēdzos, un ja man kāds kaut ko pajautās, tad nedod Dievs man izsitīs no sliediem, tā ne. Klubi, nu tā vieta, kur pirms tā starta, tur vispār ir, kur paskriet, nu taču vesels bars tēvaiņi, visi viņi taisās braukt ar ragavām, un viņi tur tā skraida, kur pagadās? Nu, kā kurā trasē ir, kur ir vairāk vietas, ir, kur ir mazāk, un cevišķi, kad ir sniegs, tad nav notīrīts tas asfalts, vienkārši fiziski nav notīrīts, visu laiku sniegu, un tad, nu, ir grūti iesildīties, jā, tās kājas slīd, un, nu, bet, nu, apstākļi visiem vienādi, un tev jāpielāgojās, ir mums botas ar naglām, tā kā kaut kā jau mēs aklimatizējamies arī tiem astāvdiem. Nu, daisildotāji liek tāds sliecītas virsū plastmas uz tām slidiņām, lai nesabojātā. Jūs ar tām botām brienat, kur pagadās, arī uzvalkat tikai pirms paša starta? Tās mums ir tikai pirms paša starta, un viņām ir arī tā kā tāds, nu, kalešs, tā varētu teikt, lai iziet no ģērbtos līdz startam, jā, lai viņus nesabojātu. Tad kaut kādu prezītu uzvalk virsū, lai... Nu, jā. Nu, pareizi, tur smalka lieta, tad tas redzes izšķirt to stāvus 1040 sekundes. Nu, jā, viņas mazas, tur es nezinu, cik bija 400 nagliņas mazas, vai to skaitli negribas tagad samelot. Bet, ne? Labi, ja zinātnieki tur kaut ko ņemās, kaut ķīmiķi, metālisti, kaut ko štuko, lai tās sliecas būtu labākas, tās kedas ar tikpat tiek ķūnētas kā tās sliecas? Nē, kedām ir, mums ir tā kā pat īstenībā viens ražotājs Adidas, un visiem ir vienādas pieejamas. Tur ir pāris modeļi, tā kā tur nav tāda. Tāda. Kāds kaut ko ir uzlabojis, tur no vieglatlētikas naglenēm paņēmis ir nostīm un pielicis piekniedējis klātīm tās
tās asās naglas. A, tur ir tāda brīva vieta izcēlē, var kaut ko arī žanrā vēl eksperimentēt. Jā, kaut ko var. Bet tā kā jūs taisa baigās tā skedis, baigām naglām, kurš sakropļot tos pārējos savus pasažieres, lecot iekšā, tur viens varam ievelkat to kedu. Baigās atkal baigi izslīd, ja ir diezgan tā liela nagla gara, tad viņa izslīd. Tad, ja tās smalkas sīkas, tad viņai daudz lielāks aķer, tā kā neesmu nevienu gudrinieku redzējis, kas kaut ko domātu. Tām lietām nepievērš tik ļoti uzmanību, tur ir, kā saka, spēks kājās, tehnika, tas ir, kur vairāk pievērš. Arvo tieši tā ir vieta, kur tieši tā zinātne attīstīties no to bobu, no tām sliecēm, nu jau, ko vēl? Nu, it kā visu laiku liekas, ko vēl izdomāt, bet, nu, palēnām kaut kas notiekās, tos bobus cilvēki cīnās, domā, mēģina, tā kā. A cik, es tā neesmu tā baigi par to iepriekš interesējis, bet cik strikti ir tie noteikumi, ko tu tam bobam vari darīt un ko nē? Viņa tāda brīva ir tur tā, ka... Nē, tur ir diezgan strikti noteikumi. Tur ir gan izmēros, tev ir to tā izmēri, un tad tev brīva tava, kā saka, vēlēšanās taisa lielāku, mazāku, bet tev jāiekļaujās tanī. Tu nedrīkst būt pa mazu, pa lielu. Nu, tā drāma ir uztaisīta, un arī tajā pašā konstrukcijā. Tā kā nav, tik brīvi nav tas. Tur nevar to sliecēm mainīt attālums, stulēt. Tur, zinām, ir tās sliecēm, tas saucamais rādījus, ir tievākas, resnākas, tas rādījus saucamais, nu tu tur vari, jā, bet nu nav tā, ka diena naks ir diezgan ierobežots tas viss. A cik no tevs, kā no pilota ir atkarīgs, ņemsim tās sliecas vai šitās sliecas, tu to domā? Gan, jā. Gan treneri, gan ir jau, kā saka, tie 8 gadi braukts bobslejā un tu jau kaut ko pieraksti un tu zini tajā trasē, piemēram, ir dažas slīdes, kur es tieši izvelku tajā trasē un es visu sezonu nebraucu, arī bija pasaules čempionātā tieši Vislerā. Es visu sezonu viņām nebraucu, man bija pierakstīts, kad viņas labi iet iepriekšējā sezonā, tur jā, tieši tajā trasē. Un, nu jā, nu redz, otro vietu varēja izcīnīt ar tām slidām, kuras bija, kā saka, tās stāvē malā vienkārši, jā. Bet tas ir paradoksāli, tu taču pat nesties, vai te temperatūra ir -10 vai -2, tajā Vistlerā tu vienkārši uliec Vistleras sliecas, ne? Nu, nē, arī temperatūra skatās, jā, it kā, kad ir siltāks laiks, tad labāk ir ar resnāku rādījus braukt augstākā tievāku. Bet, nu jā, tās visas arī tagad ir diezgan tad modas lieta. Viens uz otru jau skatās, tam iet labi, skaties. Pēc tam otrā dienā visiem tāds slīdz gandrīz, nu ir tāds arī... Tur sava daļa mistikas arī ir, tā nav baigās zinātne, tur tomēr tā uz čuiņiku tas viss. Nu arī čuiņiks, jā, jo ir bijuši, kad zinātnieki atbrauc, tur padod savu teoriju, bet viņa dzīvē nestrādā. Ja tur ir kāds faktors, ko viņi nezina. Jā, jo tās lielās, kā saka, rūpnīcas, tur paši B un V un tās, nu domā, mēs tagad atnāksim. Paņemsim un uztaisīsim labākas komandas, kā reku pārdaugā BTC taisījā latvieši. Nu, viņiem nesanāk, viņi smagi apdedzinās, iztērējuši miljonus un viņas izsiež ārā pa lielam tās komandas. Jā. Pat nav tur. Nu ko, labi, tad par veiksmēm un neveiksmēm. Tagad nākamā dziesma. Yeah.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pasaules vicečempions bobslejā Oskars Ķibermanis. Klaunu brīvība Baltijai un Baltiju un vāciešu un varbūt tas 700 gadu jūks no vāciešiem mūsu bobslejā vēl nav beidzies. Tie vācieši kaut kā sasūdīts laik pa priekškrāmi. Kas pa lietu? Nu, viņi, kā saka, ir... Nu, es neteikšu, ka tikai visi naudā arī atkarīgs. Protams, ir cilvēku resursi un nu, viss kopā. Viņi ir... Nu, viņiem tas sports... Viņi grib, tā kā saka, ja nav karš, tad viņi grib sev pierādīt sportā. Nu, un tas ir, kā saka, labs iemesls, lai viņi tur arī pierāda sevi. Tā kā mēs cīnāmies pretī, jā. Nu, tad, jo tas sanāk tā kā tā, ka tie vācieši, un tad pārējie kaujās. Jo vācieši tā kā a priori brauc jau... Nu jā, it kā jā, diemžēl tā ir jā, bet nu... Ir bet tu šis reizēm apdzeni, nav taču tā, ka visu laiku? Nu ir apdzeni, jā, var? Jā, var. Ne? Vai tik bet, biežāk? Nu, gribētos biežāk. Loģiski. Jā, jo nu, ir viņiem tās, viņiem tiešām ir sava, kā saka, zinātnieku brigāde, kas tiešām ir sava rūpnīca, kas taisa tiešām tās, tos bobus, kamanas, skeleto, nu viss, kas atbild par ziemas sporta veidiem, un nu jā, un tur nāk, pat bieži vien atbrauc līdz uz tām pašām sacensībām. Nu, tādi neredzēti cilvēki, kas, nu, kas viņi staigā pa trasi, mēra daudz ko, mēs pat to nesaprotam, ko viņi dara. Mēs, kā saku, apmēram uz čuiņika, bet viņi izskatās kaut ko domā, un viņi zina, kāpēc to mēra un dara, un kaut kāds datus ievāc, tā kā, nu, viņi ļoti nopietni padziļināt tas viss. Viņiem tā kladīt ar datiem ir daudz biezāk nekā latviešiem. Es domāju, ka jā, noteikti, jā. Bet, nu... Kā saka, mēs neesam tālu no viņiem ar to pret to biezo kladīt, mēs varam tomēr cīnīties. Galīgi nav slikti. Es tik domāju par to, kur tur ir biznes. Nu, lielajā valstī vajag vairāk uzvaru, lai nacionāla pašapziņa celtu, bet tikko tu gribi iesaistīt kaut kāds liels ražotājs vai liels kaut zinātnieks, taču vienā brīdī ir jāpelna, bet tu nevar tirgot vislabāko bobu pārējiem, tad jau viņi arī vinnēs. Nu jā, nu, piemēram, tā kā amerikāņiem BMW, Amerikas tā kā BMW, tā kā rūpnīca. Tieši viņiem uztaisīja, viņi brauc. Nu, viņiem vienkārši tas ir prestižs, lai man ir, kā saka, tādas kamandas, es esmu no tādas lielas rūpnīcas, un kā es te jūs visi tagad vinnēšu. Bet tā tik viegli viņiem neiet, jā, jo arī tiem pašiem Angļiem McLaren četrinieks ir, tā kā, nu, tas vienkārši viņiem, kā saka, sev kaut kāda pašapliecināšanās. Bet nav tāds kaut kāds neklīst runas, piemēram, nu, tā kā autosportā vienmēr saka, nu, ja tur mašīnas dažādas, nav godīgi sacensties, dažiem vairāk naudas, taisam monoklasi, visi braucam vienādi. Nav tāds bobslejā monoklasi, ko izbrauc vienam ragavam. Vai izlozē ragavs pirms starta? Tagad ir tā kā paralimpiskais, tad tur ir vienādi bobi visiem, nu, nosīt vienādi, viss sagatavotas slides, viss, un viņi pat lozē pirms starta, ko viņi brauc, un tas tāds, nu, jā, priekš parabobslē. Nu, ja tur kaut tiem cilvēkiem tās viņu traumas un defekti ir dikti dažādi, līdz ar paldies Dievam, ka izmēs tas sporta inventārs tad ir vienās. Jā, tās, jā, bet, nu, es nezinu, vai tas arī būtu līdz interesanti tagad cilvēki, kas jau ir daudz ko domājuši, centušies, nu, atgriezties, kā saka, nezinu, cik sojas atpakaļ tas, vai tas būtu tas, kas... Nē, nu, tiem ne, bet tiem, kas čīkst, ka, o, es jau netikšu uz priekšu, jau tur bagātais brauc ar smukākām ragavām, nu, tas šeit jau monoklasa šļūts lejā, es čalis. Nu, jā, bet vienmēr būs, kas čīkst, un tā kā... Tas neko nemainīs. Tas neko nemainīs. Kas grib čīkstēt? Ir, tur ir noteikumi, ko grib ieviest par to slīdu apstrādi, kad daudz it kā šmaucās uz to, jo pie rokas nevar pieķert. Tad grib ieviest, ka tās slīdas it kā visi nodod pirms sacensībām, un tad viņas apstrādā tieši tie tiesneši. Nu, bet tas vēl nav pieņemts. Iedos Krievijā apstrādāt tiesnešiem arī viens. Nē, nu, tiesnesis ir, kā saka, tie tiesneši, tie bobslejas starptautiskās federācijas, un nu, tā nav. Tur ir no vairākām valstīm, lai nebūtu tas, vat, kad mēs esam no viens valsts, un tad mēs te, tur diezgan, kā saka, tas viss tā demokrātiski, jā. Nu, ko, labi, klausamies nākamās dziesmu. Klau, bet tie tituli bobslejā tev brīžiem jāstāsta, ko tu darīji Eiropā, ko darīji pasaules kausā, ko tu darīji divniekos, ko četrniekos. Cilvēkiem nesajūk, ko tu esi vinnējis un ko tu neesi vinnējis. Divnieki, četrnieki, tas šitas. Olimpiāda vēl pa vidām, kas tur? Nu, ir, kuram jāskaidro, bet tas vairāk sako, tas arī saprot to visu. Ir tie pasaules kausi, pasaules čempionāts, Eiropas čempionāts, tā kā nav jau tik sarežģīti. Un tam visam divnieku un četrnieku. Jā.
Un kas tev pašam šķiet aizraujošāk, divnieki vai četrinieki? Es domāju, ka skatāmāks ir tas četrinieks arī, ka tur tomēr tie džeki un tās, tā saliekšana viss diezgan precīzā jābūt. Un, nu, tur var... ir tāda horeogrāfija, tur nu, vienkārši. Nu, jā, skaties, tas šaurā vietā turojās trasē, un čals pēdējā brīdī tos kloķīšu. Vāka, tas ir. Nē, nu, tas, es domāju, ir jā. Tas, kas padara to interesantāk visu. Jo divniekā tur vairāk atbildības uz šoferi, jo nav jau diezko vairāk, kas stumtu, un tas šoferi, nu, tas stūrmanis. Jā, šoferis un stūrmanis. Kala, bet nav tā, ka visi četri grib pastūrēt, kā tu tiec pie tās stūrēšanas? Nu, nav tā, kad ir tie, kas raujās, tiem iedod iespēju, ja grib, mēģina, bet, nu, ja es tagad, piemēram, tur prasītu tiem džekiem, kas aiz manīm sēž, nu, viņi nerautos. Jā. Nē. Visam tam, kam jāaiziet cauri tie kritieni, un arī viņi ir, protams, to piedzīvojuši, kad piloti mācās, bet, nu, tas diezgan jā, tāds. Tad tā atbildība ir līdzsvarā ar to, ka tā uzvārdu piemin biežāk. Nu, jā, tas varbūt ir tāds, jā, kas ka man uzvārdu izceļ, tas tā. Bet kaut gan pa lielam tas viss komandas nopelns ir, jo bez viņiem tas ir, ja tev tas starts nav tik labs un tā komanda, viss, kas sastrādājās, tad... Tā tas rezultāts izpaliek. Klevā, nav tā, ka arī es piesakās čalis ar diviem uzvārdiem. Nu, bieži vien gadās cilvēkam ir divi uzvārdi. Tas baigā nejāgā ņemt viņu ekipāžā, viņš tik garu penteri nozvilk viens pat. Mums nav, man liekas. Varbūt neņem ar nemaz. Nu, varbūt, jā. Jau nāk uz treniņam sīkais. Pie testiem, kad būs tagad testi, jā, tie bobslei, tad viņi skatīsies, varbūt. Ja mums vien bija redzīmā operators Daugavanaks Vanaks. Nu, kur tad tāda uzvārda? Nu, viss tu esi no jau, kur eksaļā. Tos divas vajag skaidrs ar diviem uzvārdiem mūsu cilvēki tur. Nu jā, lai skatās testos, lai pajautā, kad nāk. Labāk, lai īsāk, lai normāli. Bet tu pats tā kā nu, no tāda arī diezgan margināla sporta veida, no tās desniciņas es atnācis, kura kal arī tas spējas ļoti vispusīgas vajadzīgas. Un tagad tu esi safokusējis vienā. Tu tajā desniciņā saprati, ka bobslēs tev labāk sanāk? Nu, nē, es varbūt, kā saka, likās, tas Oskars Melbārds bija arī no mūsu pašu grupas, Murjāņos un. Viņš pamēģināja, viņam aizgāja, tas bija varbūt tāds, nu varbūt, okei, okay, man arī apmēģina. Es likās, kad kaut kāds jau tas zināms, tas slieksnis ir sasniegts maksimālais tenī daudzīņā, un, kad es sev baigi neredzēju tādu, nu tādu tiešām augstas klases daudzīnieku, jā, tā kā tas varbūt bija tāds viens. Un otrs jau arī ir tas, kad nav jau tā sporta, tā infrastruktūra uztaisīja tāda, kad es pabeidzu Murjāņus, man īsti nav kur palikt. Es iešu mācīties uz Rīgu, augstskolu, nu ar augsto sportu, tas ir baigi grūti savienojums, jābraukā uz treniņiem, mācības, nu tas nav tik, tas ir jāizvēlas viens vai otrs. Tur nav struktūra, kas vestu tālāk to sportu. Jā, jo pēc vidusskolas saka, ja pēc Murjāņiem pabeidz, tad viss jānāk uz Rīgu. Un tā kā uzreiz jau tā kā pavisku tur skultēnēs pa olimpieti. Jā, jo pat Rīgā īsti nav ko trenēties, tas ir vispār absurds, jā, tā kā. Klaus, atceros, ka sen apakaļ tas pats Upanieks mazs bija teicis, ka Latvijā nav nevienu veču, kas ar 10 sekundēs noskriet simtiņu, vai ne? Mm-hmm. Bet ar katpaļu mēs mugurā 11 sekundēs ir pilns. Tas tās diezgan, jā. Tas ir mūsu gēnos, kas tas ir? Grūti tā pateikt, jā, nu, kā saka, ar melnādainiem mums grūti cīnīties tajā sprintā, jo viņiem tiešām ir tāds dotības. Es uzskatu, bet viņiem gal nav sniegs un trasē. Nu jā, kā nē, ir Angļiem, ir stūmēji arī, un bijuši ļoti ātri stūmēji, kā saka, kas ir skrējuši olimpiādēs arī, tā kā, jā, bet, nu, viņš atnāk uz līnijas, un mēs viņu paņemam, jā, tajā starta ieskrējienā, tā kā, nu, atīk. Ar visām viņa dabas spējām, jā? Jā. Tad tas ir, kur tā saskaņa, tas tā, nu, tā, nē, nu, tas ir, varbūt, darbošanās? Cik to ātri var skriet ar kaut kādu pretistību pretī, kad kaut kāds svars tev jāpārstum. Jā, tā kā, tas nav tīra ar savu svaru, kad savus svars jāpārvieto vienkārši. Jāskrīt. Tā mums tomēr tas kartupeļa maizes varētu būt gēnos. Mēs varam jā, tāds labs kartupeļa maizes vēl tāds tie lielie džutinieki. Klauvā, kā mums ir jaunās mājiņas audzināšana nāk uz to bobslērī? Tur puisīši sapņo 10 gados par šo sportu veidu. Nu, 10 gados, es domāju, bišku stipri pātri tas viss ir, jo es uzskatu, kad līdz kaut kādam vecumam tomēr ir tas tā vispusība jāuzkrājot. Tā bobslēs ir būtībā sportists, kas savāca sportists no citiem sportiem. Tas ir nu, pēc jā, definīcijas. Jo, nu, no, kā saka, tas nav tas sporta veids, kur 10 gados varētu sākt un tas ir diezgan skarbs sporta veids, tā kā viņš nevarēs to bobi vēl panest īsti, aiznest uzlikt uz startu, pārvietot. Tā kā, nu, tas ir jā, tas tā kā...
bišķi nobriedušāku. Bobslēja treneris būtībā skatās uz patsmitniekiem vai 20 gadniekiem pieaugšanās sportistiem, kurus paņemt. Es, piemēram, uz testiem atnācu 17 gados. Un tas bija pašā laikā? Nu, jā, tieši tā. Tas ir tāds, es uzskatu, jā, ka tu jau tā it, ka tu tas vidusskola jau praktiski beidzis, un tad tu vari... Nu, tev arī tad rumpas ir nostiprinājusi, tev muskultūru. Jā, kaut kāds visi. Spēks jau ir parādījies, un atliek tikai viņi, kā saka, vēl uzlabot. Vai pielāgot tieši šim vienam uzdevumam? Jā. Klaubi, ja tev vajadzētu uzzīmēt Siguldas trastu, var man uzzīmēt visu līkumus, un tā kā viņi ir? Jā, protams. Tu zini, no ne tikai Siguldas, visas trastas tev var uzzīmēt. Kur tu aizbrauc, to tu vari? Jā, nu tur ir diezgan, kā saka, katrā, nu tāda programma, kas tev jāizpild, tā varētu teikt katrās. Ja tu man tagad prasītu tur tā trase un tā virāža, tad es tev pateiktu, kas tur jādara ir tā kā. Tad dienu, kā saka, naktī tu man pamodināt, es tev pateiktu. Viņam ir kaut kādi nosaukumi tām virāžām? Ir trases, kur ir nosaukumi, ir trases, kur ir nu, kārtas skaitlis. Jā. Siguldā kā ir? Siguldā kārtas skaitļi ir. Šveicē ir, nav tā pirmā, otrā, bet tur ir katram, kā saka, katrai virāžai ir savs nosaukums tur. Nu, kurš tur izkrits ārā pa bortu, piemēram, tā vārdā nosaukt? Ja? Ir trases, kur ir, ot, tur pirmā virāžā ir jau ot, viens nokritis, jā, un tādi, nu, diezgan slaveni. Bobslēja aprindās cilvēki, kas ir nokrituši, un tad to vārdos arī iekristīto to virāžu. Tas vai foršmēs arī vēsturē paliek tā kā? Jā, tieši tā, jā. Tu varētu arī Siguldas trasē lēnā garā, vismaz pa kādam līkumam. Jo bija tā pati Vislera. Kur. Nu jau nelaidz, ka Holcoms, jā, tā bija tā 50-50, viņš to viņu iesauca, nu tad tā arī viņas laika visi vēl joprojām sauc, tā kā. Es domāju, arī nekas nemainīsies. Jo tas ir tēlēni, tas ir spilgt, tas ir leģenda kaut kā tam līdz, tas tikai padara to stiprāk. Es zinu, ka mēs prasījām pasaules čempionātā rallycrossā čaļiem, lai viņi domās izbrauc Rīgas trasi un komentē, kur viņi atrodas, tā lai būtu tas pats laiks, kā viņš veica apli. Tu vari to, piemēram, Siguldas trasi nobraukt domās, pateikt, tagad ir finiš. Nu, es mēģināju, es neesmu, bet es domāju, ka mēģināt varētu, jā. Es, man liekas, redzēju pat pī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 
pareizā ritmā domā. Beigās tu nobrauc minūtes vietā pusminūti, piemēram. Jā, saprot, ka viss ir aplamīgi. Tad arī tavs ritms. Klam, kaut muzikāla izglītība arī vajadzīga, vai ritma sajūta vai bungas, tas tad braucienam ir kāds sakars ar ritmu? Kaut kāds ritms droši vien ir, jā, es sev neuzskatu pa baigi muzikālo, bet nu, viss jau, ko tu māki, tas tev tikai, kā saka, es domāju, attīst, padara labāku tikai. Kā saka, nekas, kā saka, pa kaitas nenāktu. Jā, nu ļoti labi atziņas tās, mēs arī varētu pārēt uz nākamo dziesmu. Šie desmit gadi, šie sasodītie desmit gadi, straglas ir bijis tik īsas, ne nekad lādi dā. Es esmu krastā noskatos, kā plos, pal prom, es palicis viens, samīri no saismīgi, beidzot ar to ej. Un man sajā tā dzīve, tam visam velkās līdzi, cipa runā paši par sevi, valoda raustās rokas trīts. Tu sasodītais puiku, vienreiz meto plint malā, tu esi manām problēmām, vēl viena problēma klā, tikai tur pašā galā. Kad spogulīt skaties, nu ko tu redzēs, pašapmierinātiem vibes, tiem puisīt, neko tu nenoslēps. Es runājos ar tevīm, nu ko tad kaut klusēt, kā krūpūt norīs, kur ir palicis selēs bālamu. Nu, kad tu beidzot beigs kārties neizdibināmā kalnā, atradīs pats sev un spēs nevajadzīgo mūsu arī izmest ārā. Tas, kam tu dodies pakaļ, jau tagad tev pārāk dārgi maksā, tev visu tev pārtop, no kakla saits par strīķi kaklā. Bet varbūt šis ir mūsu laiks, brālīt mirklis, kāds greicēš, mēs esam gatavi rekordu stādīt. Un es jūt, jau pavasāri, tas kalpo kā simbols dienās, kad rētāk uzspīt saules stāri. Šis ir mūsu laiks, brālīt mirklis, kāds greicēš, mēs esam gatavi rekordu stādīt. Un es jūt, jau pavasāri, tas kalpo kā simbols dienās, kad rētāk uzspīt saules stāri.
Bet ja es paklūpēju, tu piepacel, tad manu atceries, ka nauda ir tikai papīrs, jā, bet fakti ir neatsvaram. Vēl lūdzu neizslēdz gaismu, vēl nedodies prom, vientulība lēnām piezogās žņaudz un beigās iztukšo. Bet kad tu dodies ceļā, paņem daļu no manas līdz, tur man kārti fakt kā kompas līdz pesamaņā krīt. Taisi savu stās līdz galam, pa īstam kā tīk, otrās reizes varēju nebūt, kad šams līdz malām kausā līdz. Bet tagad viss ir sērīgi, vai vecāk nebija vērīgi, vai es pātri izaug ne tā vietā un ne ar to vērtī. Galva pilna ar kaifu, katru vakaru līdz rītam es esmu vēl viens dzīves posms, vēl vienam dzīvam zirdekļu tīklam. Katras savās Scorsese filmas galvenā loma, katras tikai iznāku beigās tā pa īstam kaut ko sāk domāt. Es nezinu, kā būt, ja būt zem zem kājām brūk pie pagātnes durim ar īstu atslēgu mums vairs nekādu nepiekļūt. Šis ir mūsu laiks, brāli, pirkils, kā skrēcieši, mēs esam gatavi rekordu stādīt. Un es jūtu, jau pavasāri, tas kalpo kā simbols dienās, kad rētāk uzspīt savu stāri. Šis ir mūsu laiks, brāli, pirkils, kā skrēcieši, mēs esam gatavi rekordu stādīt. Un es jūtu, jau pavasāri, tas kalpo kā simbols dienās, kad rētāk uzspīt savu stāri. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pasaules vicečempions bobslejā Oskars Ķibermanis. Klau, Oskar, man patika, ka tu biji diezgan tā aizstāvējis savu viedokli un izteicies, ka medības ir medības un tu savā ģimenē to tradīciju turpinās. Tad tu esi tāds diezgan droši pastāvēt pa savām domām. Tu neesi tāds, kas paklusēs liekas. Nē, es varbūt dažreiz pa daudz pateikšu, jā. Bet, nu, ja visi paklusēs, tad tiešām mūs jebkurš iedzīs stūrī, kurš gribēs bļaustīties. Nu, jūs jau redzat, cik daudz jau tur bļaustītāji ir. Tie netrūkst, kam ir viedoklis, jā. Bet kas ir varbūt ļoti tālu no tās visas lietas. Tie gudrākie, tie lielākie komentētāji un zinošākie cilvēki. Tā kā, jā. Kas ir tas prieks, kaifs, laime medībās? Kur ir tas? Tur jau, kā saka, cilvēks saskata tikai to vienu punktu, kas ir, kas visiem nepatīk, ja tā nomedīšana, es tā teiktu, tāpat nav, jā. Nu, bet ir daudz lietas, kas ir, nu, vat atnākat, apskatāties, atnākat, pieskaties kādam uz dzinēju medībām, nu, tic, es cik es esmu aicinājis savus draugus vai paziņas, kam nav bijis vispār nekāda sakara, nu, viņi vienmēr ir aizgājuši tikai pozitīvākajām emocijām. Nevis tur sastīšu, ak, Dievs, tur būs jāiet pie psihologa un vēl mazīgi. Nu jā, tas ir, tā kā jā, jo jau tagad, kad ir tā brēks atcelt par tiem 16 gadniekiem, nu, kāpēc drīkst braukt ar mašīnu no 16 gadiem? Vai ar mopēdu no 14 vai arī 10? Tas jaunieca 16 gadiem, viņš uz ielas apdraud vairāk cilvēks, nekā viņš tur viens pats mežā, pareizi, un nevien netraucē. A viņam te Rīgā ļaus braukt pa centru 16 gadiem, nu? Nu, tas tad tā var, mēs varam padomāt. Rūt, vienkārši tas ir kādam, nezinu, tāds mērķis, jocīgs kluss, ka viņš vienkārši ir sanaidot cilvēks, jo tie, kas ir gājuši medībās, viņi ir daudz, un viņi paļaujās, kā saku, vecām tradīcijām, instinktiem gadu tūkstošiem. Mm-hmm. Un kaut, bet tev pašam sanāk laiks aiziet jau visu to sportu? Man sanāk, bet nu, gribētos, protams, vairāk. Jā tieši tad, kad tas dzinēja medības sezona sākusies, tad tas ir oktobris, un man tieši arī oktobrī praktiski sākās. Tu jau dzeni bobu jau tādā. Jā, jau uz ledus, un tad ir tā retāk. Gribētos biežāk, bet nu... Nu, nekas, nu, beigs to karjeru, varēs visu pensiju vazāties pa mapriņu. Jā, protams. Tā. Tur nekas nav nokavēts. Jā, nē. Tur nav jāskrien briesmīgā. Nevar arī neko nokavēt, jā. Pasteik pa mežu, kurā vecumā nodara. A, makšķerēšana ar tevi interesē? Makšķerēt es aizbraucu, nu, varbūt pāris reizes gadā, jā. Interesē, bet, nu, es saku, tas laiks ir tāds, kad varbūt gribētos vairāk, jā, bet, nu, parasti aizbraucu uz atklāšanu, kā saka, kad ir līdaku. Špiningošana sākās, tas Burtnieka ezera, mēs aizbraucam viņu mērtinu. Klab, bet tu iznāk tā kā lauka skolotāja, brīvlaiks ir vasarā, ja? Nu, tagad brīvlaiks ir sācies, jā, un tad pirms jāņem mēs sanākam kopā, un pirms jāņem jau tā kā, nu, tā visa vasara, pa lielam arī mēs vasarā ieliekam tos pamatus, tīri fiziskajā sagatavotībā. Tu tagad ir, būt jau tagad ir tas brīvlaiks, tu esi savu izdarīs, jā, kaut kādas, kā saka, sīkās traumas sadziedēt, atpūtināt ķermeni, lai var atkal... Tev ir kāda trauma?
Nu, vīd, kaut kas jau, protams, sāp. Kad tu tur tās ribas salauz, kur saskrējies kaut kur beļā? Nu jā, tās vēl jūt. Tās vēl ir, tā baigi skaļi smieties nevar. Nē, nu jau var, nu nav tik traki, bet nu bija tā, ka nevarēja smieties. Bet nu tam cilvēkam, kurš tomēr nodarbojas ar bobsleja pasaules līmeni, laikam tie muskuļi taču ir tik daudz un tās savēlk tās ribas, ka tur mēs pat, nu, parastam cilvēkam nolūst, bet mēs tur zem tiem muskuļiem turās vietā. Nu, sāpēja, kā saka, tad vēl jātrenējās nesavilgt pietiekami, kad uzskrējumam virsū jāpikā. Tad, iznāk, tad traumatisks viņš nevis trasē, bet kaut kur iesildoties sportveids. Nē, nu tur bija tāda tiešām tāda, nu, neveikla situācija, tā to varētu nodefinēt. Nu, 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 nu. Es nepaskatījos un šķērsoju skrīceliņu. Divi ātrvilcieni satikās. Nu jā, es biju pat tā kā, jā, kājies, un viņš vienkārši pilnā ātrumā man ieskrēja, tad es attapos pēc tam zemē. Tā kā... Nē, nu, labi, ka tā beidzās. Nu, smieklīgi ir. Un, nu, saku, jā, papietā, jā, jā, jā. Nu, tas trakākais. Bet tev ir jātrenē gan tā stūrēšana, gan tā stumšana. Tie pārējie trenē tikai stumšanu. Mm-hmm. Kā tie stūrētāji kaut kā viens otram nodod pieredzi, vai kā tur tā klade krājās ar pieredzi, kā stūrēt? Nu, tur jau ir, tu jau, kā saka, liekas, ka tu visu māki varbūt, un, bet tu katru gadu brauc uz kaut kā, no trases uz trasi, un, oh, kaut ko... Nu, tā tie tādi mazi, mazi sīkumi, nianses. Lielās lietas jau ir viss skaidrs, bet tu kaut ko uzķer, tu viņu pieraksti pats un, nu, varbūt, kā saka, ar komandas biedriem. Es kaut ko, nu, nesanāk tā vieta. Tu mokies vienkārši nesanāk. Un tad es pajautāju, aprunājamies, es viņam kaut ko varbūt var palīdzēt. Nu, tāda viedokļa apmaiņa, lai tas ātrāk, tas rezultāts tiktu sasniegts. Es redzēju kaut kādu, nu tādu pasaku filmu, kur viens formulu braucējs, viņš teica, ka viņš izbrauks tur tāpat ras, ka viņš tieši vienā vietā kaut kādu dolāru monētu vai koču arī jeb uzraus gaisā, nu trāpīs pa trajektoriju precīzi. Ja tev, piemēram, trasē nolikt, nezinu, divas monētas, teikt, izbrauc ar kreisos lietas starpiņām, tu varētu trāpīt? Nu, vai cik lielā amplitūdā trāpīt? Mēs tās tādu nu, tas ir kā, kurā mēs, kurā vietā varbūt mums ir bišku savādāk, jo tā lielākā stūrēšana notiek virāžā, tās taisnēs. Tu praktiski, nu, ļoti grūti to bobsleju. Tas vēl virāžā, tieši virāžā. Jā. Nu, virāžā vienai tu... Varētu, jā, es varētu, jā. Bicešu ja tu būtu kaut vai nokrāsojis, jā, bet man pa to vidu jābrauc, jo ir jau kaut kāda trasē, ir kaut kādi, varbūt, nu, kaut kādas tādas, tā kā, nu, kaut ko tu ievēro, tādas, kaut vai ledus netīvs, piemēram, jā. Tu redzi, tur, nu, kaut kādas tu tādas zīmes sev arī, kaut kāds galvā patur, kad tur tas jādara, tā kā ir kaut kāda orientīra, ir trasē. Bet es uzzīmētu, nu, 2 cm diametra aplītu trāpīt ņem virsū? Nu, kurā... 5? Virāžas vidū? Jā, bet, nu, kurā 10. Vietā, lejā, kur 150, tur noteikti. Nē. Ā, kur lejā auga ātrums, tur grūtāk trāpīt. Jā, nu, trāpīt. Tev jau viss ir balts, saprot, tur tas ātrums ir liels. Tu jau nevaredzētu to pleķīti drīzē. Nu, vai monētu grūti spriestājis monētu redzētu īsti, bet, nu, augšpusē jā. Augšpusē vairāk, jā. Bet 150, tas ir nenormāls. 156. Tur tā renīte, jo man liekas lietas platumā tagad skaties priekš, ne? Tur sašaurinās jau tas tā aina. Nebija īstenībā tik traki, kad šogad brauc, tas ātrums nelikās, tu jau pierod pie tā ātruma. Grūtāk pēc tam, kad tu iekāp mašīnā, kāpēc cik lēni tas viss notiekās, tad ir tā tiešām grūti braukt. Ja bobslīstiem ar mašīnu vajadzēja būt tādām dalītām jūtām, jo tur tieši kaut kāds stulbas bremzes, kaut kāds motors, pilnīgi liekas lietas. Nu, nav jau, viņas patīkams arī ir. Tas motors arī patīkams. Bet tev es pieredzi nebremzēt, jau tā kā... Nu jā, nu tad es jau arī nebremzēju varbūt, jo nezinu uz ielas. Nu, tik ir sūkot, tur daudz pakstīties. Bet mašīna braukšanai vai mašīna braukšana palīdz bobslē braukšanai kaut kāds trajektorijas kaut kas? Nu, tās jau, es saku, tās ir kaut kāds nu, sajūtas. Es domāju, ka, kāpēc ne. Bet jūs netrenēties kaut kādiem ritentiņiem, ratiņiem, kaut kādiem, nezinu, minikāriem bez motora nebraucat no kaut? Nē. Jo tā sajūtas, tā ledus un uz tā boba, nu tā pavisam tāda. Tas ir jāizmēģina, pamēģināt izbraukt, tad saprast, ka tur, nu... Tu domā, piemēram, ka nu, parastam cilvēkam ir pamēģināt to darīt? Nu, man, piemēram, vajadzētu iekāp bobslēju nobraukt lietas. Nu, pamēģini, jā. Tas nesalaust muguru vienkārši? Nu, no dāma starta sāc vai no junior starta. Nu, tad tu saprastu, es vienu, ka tu vadītu viņu, un tad tu saprastu, ka viņš nevadās tā kā nu, liekas, ka varbūt Elzorā mums tur ir sanākt, tur nekas nav, bet, kad tev iedot pamēģināt vadīt, tad tu stūrēt un... Viņš neklausīja tev galīgi. Es izklāstu, viņš mērķi stūrēties tikpat cik klavieres, kurš tu nespat repiem augšā. Mērķi tikpat viņš stūrējas. Nu, apmēram, jā. Nu, jo vienkārši tu jau to izdarīsi nepareizā vietā, nepareizā brīdī, un tad viņš, kā saka, neklausa. Bet nekad grāmata nav uzrakstīta, kā stūrēt bobu. Nē, nav. Tur nē, katrs, es lasīs. Katrs tur to svece zem pūra. Nu, protams, tā ir, kā saka, katra
katra, kā saka, informācijā. Jo et, neviens jau arī kaut kādā autosportā tev neteiks visu. Nu, tomēr kaut kādi pamati ir aprakstīti. Pamati, jā, bet tās nianses jau, visi jau izsaka nianses, jo tās lielās lietas jau visiem skaidrs. Bet, ja tev vajadzētu atlasīt nākamo to stūrētāju Bobāku, pēc kā tu skatītos? Kā tu viņus atlasītu? Droši vien varbūt pirmais vēl gribētu redzēt, kā viņš brauc ar mašīnu. Nu, ja es viņam sēdētu blakus, tad varbūt, nu, vai tas viss droši notiekās tā pārliecinoši, lai nav kaut kādas premzēšanas, nu tāds. Ja es mašīnā sēdētu, tad jau es varbūt, nu, bet tas varbūt, varbūt arī, kā saka, netrāpīgi, jā. Slaloms slēpes. Izteikt kaut ko par stūrētāju, braukšanu slalomu no kalna. Es, nu, neesmu baigais eksperts par slalomu, bet, nu... Nu, līdzība varētu būt kaut kādā. Līdzība varbūt varētu būt, bet, nu, es no malas vai es varētu pateikt, kā viņš pareizi slēpo vai nepareizi, vai tās trajektorijas, nu... Grūti, jā. Spriesti. Es redzēju, ka Sigultā tur blakus pa to, tur, kur brauc augšā pa to, nu, kur vēd augšā rogos, pa to celiņu notiek arī tās minikāras sacensības, kur čaļi brauc ar mašinām, tādiem kartingiem bez motoriem. Lai jā, jā. Jā, nu, lai jā, tā kā uzzina, nu, cik ripo, tik ripo. Nu, bremzīts vienīgais tiem bērniem tur pieliek. Tur varbūt ļoti līdzītas, ka tev jāizmotos. Nē, tur jau tā pātrināšanās un tā, tas princips, jā, kad lai nav par daudz, lai viss ir tād pareizajās vietās, pareizās trajektorijas, tas noteikti, tas palīdzētu, jā. Ar to varētu sākt, to varētu tur jaunos sūtīt tur un tos 20 gadiem, 18 gadiem. Uzspied tā. Un turiens atlasīt. Jā, bet nu pirmais jau vēl, kā saka, kaut kādu varbūt gribētos viņu pārbaudīt ir fiziski, jo tagad ar labu braukšanu tas ir, tas nav vairāk iespējams uzstādīt, es domāju, augstvērtīgs rezultāts, jo tajā startā tu zaudē to handikapu un tad... Stūrēt, kā gribi, nebūs. Nu, tu vari stūrēt, jā, bet nu tomēr tev tas handikaps ir iedots, tu vari kļūdīties, tu vari, nu, pieļaut kādu kļūdiņu, tā kā tagad tur tāds vājās vietas īsti nedrīkst būt. Jābrauc labi, jābūt spēcīgam, tehnika jābūt labai, nu, viss ir, visam jābūt līmenī, lai tiešām cīnītos. Nu, tas sportēts kaut ko attīstās jau cik gadus, vai ne? Jā, nu, protams. Jā, visi suni apēduši tajā lietā. Nu, ko, klausamies nākamā dziesma. Sign is on.
Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pasaules vicečempions bobslejā Oskars Ķibermanis. Klaus, kad šajos laikos tā kā visi stāst, ka sievietēm līdzīgas tiesības kā vīriešiem, viss jābūt līdzsvarā, kad mēs sievietes varētu ar vīriešiem sacensties bobslejā vienādos noteikumos? Nu, viņas jau tā kaut ko grib tur mēģināt, ar četriniekiem grib braukt un vienādas tiesības. Nu, ne diez ko labi neizskatās tas viss pasākums, kad viņas tur tā vairākus tādu parodīju. Pēc manas skatu punktu izskatās. Tieši, ja mēs par četrinieku runājam. Man vispār kā tāds bobslejs neliekas sieviešu sporta veids. Nu, viņas tomēr ir graciozāks. Nu, jā, tur tomēr ir tas ir tāds, nu, dzīvnieku sporta veids. Tā to varētu nosaukt, varbūt. Nu, sievietes arī pēc dabas ir piesardzīgāks. Nu, viņam nav tā vēlme tā riskēta. Jā. Šeit pirmā formulā viņas īsti tā kā nebrauc. Nē, bet nu, viņas jau tagad ir adaptējušās, cik ne bobslejā un brauc labi, tā kā, nu, varbūt, kā saka, tas būtu par skaļu pateikts. Bet... Savā žandrā lebrauca gribas. Jā, protams. Klabēt, pasaulē tas tavs sportveids ir zināms, jau ir tādas valsts, kurās tu aeraugt, un viņi teik, kas tas tāds, ko viņš dara? Jau ir tikai kaut kas bobslē liela valsts. Nē, visās nav zināms, protams, jā. Nu, tās ir, kā saka, Eiropas, tās ziemeļpusi, jā, tajās ir zināms, jā, bet visās nē. Kaut kur pie Ekvadoru atbrīnīties, ko tu dari. Nu, es domāju, noteikti, jā. Kaut gan Spānijā, man liekas, ka bija pat ne Spānijas skeletons. Tā kā, nu, kaut kāds Monako princis ar kaut kad bija galvas aspekts. Nu, Monako vēl joprojām brauc, jā, arī. Tā kā saka, jā. Viņš pats brauc princis, jā. Jo tomēr tas tāds ļoti amizants veids, kā pieaugšam vīrietiem nopelnīt iztiku, vai ne, braukt ar agavām. Ir, jā, tā. Vizināties ragaviņām pareizi, tā smieklīgi izklausās. Tā, ko darēsim, brauc ar ragaviņām, mēs paēc visu normālu nekādu. Bet cik tur liela nozīme ir tam azartam un tam adrenalīnam? Tu varētu iztikt bez tās braukšanas, tu meklēt nepatikšanas kaut kur citur. Tas šis sasotīt bailīt, vai braukt to kastelējā? Nu, ar laiku jau ir pierasts viss tas sākumā, kad tie pirmie gadi bija tāds satraukums. Bet nu jābūt kaut kādam stremam pirms tās tā, nu nedrīkstuši mērķi. Nu, tāds minimāls, ja godīgi, tad nav baigi lielais, tad tāds patīkamais, tas tāds, nu, drusciņi, tā kā, jā. Tad tu esi jau pašā garšā tajā visai. Es domāju, ka jā, nav tāds, vai es tur, vai šinī trasē tur ātri, tad baigās bailes parādās, tā kā, ar to es ceru, kas ticis galā, jā. Bet cik ir tas vecums, līdz kuram bobslejs var tā braši laist un būt karjerā pasaules līmenī? Viss jau atkarīgs no veselības, pirmais tas. Jo... Bet nu vidēji statistika, cik ilgi velka veču tajā nu, ir visādi, tas pats Aleksandrs Zubkovs, jā. Viņš man liekas, es tagad negribu samūdēt līdz pie 40, ap 40 vēl, kā saka, bija Soči olimpiādē. Tu tev vēl braukt un braukt? Nu, es ceru, ka nē, tik ilgi es ceru, ka nē. Klabi, tad tev vajag kaut kādu otru scenāriju dzīvē, beigsies tas bobslejs, tev kaut kas jādara, ko tu darīsi? Nu, vēl kā saka, nē, es līdz galam varbūt... Bet nu padomāt šveidzēt, nu treneris, kas, kaut kāds menedžers bobslejā, ko tu darīsi? Vajadzētu tam sākt lēnām gatavoties, to pamācīties. Nu, vēl es gribu bišku pasportot. Es vēl, kā saka, galīgi negribu gatavoties tam, un es vēl, ja godīgi tā neesmu aizdomājies. Bet, nu, kāpēc ne, arī varbūt, ja kādam nodem man zināšanas trasē palīdzēt, jā. Iespējams, jā. Ja viss jau jādara iepriekš, tu pēc tajā brīdī startā skrien, bet tu jau zini, ka tūņi būs jāstūrē, tev jāgatavojas tajā stūrēšanu. Tā, ka tu jau stūrē, tu jau zini, ka tur galā varbūt būs arī jābremzē, tad vajag mazliet uz priekšu. Nu, bremzē, jā, aizmugrējies. Pat... Tur jau tu vairs neko nedari? Nē. Tur taisnumies? Tur jā, tur džekam ir, kā saka, jānočuvīja tā vieta, kur jābremzē, jo ir bijuši arī gadījumi, kad pātri nobremzē trases vidusdaļā. Nu, viņš sajauc trasi un nobremzē pirms finiša atzīme. Tad vajag atkal viņam atu eksāmeni. Tā, aizver acis, izbrauc visu trasi, pastamies kronometru, nosauc visu līgumus vārdā. Nu, apmēram, jā, jo man tie džeki ir diezgan pieredzējuši, tādā ziņā man nav problēmas, bet nu ar kad jaunajiem un... Viņš no stresa var sajaukt viņķeļus un iebraukt ātri. Viņš vienkārši, nu, nezinu īsti. Viņam likās, trasi, jo viņiem arī trasi jāzina, ir, piemēram, trases virāžas, kur džekiem ir, nu, tādas vietas ir dažas, kur, nu, tā kā jāpiekantē, jo tur tā vieta... Varbūt, kā saka, tajā vietā, ja es esmu vairāk nokļūdījies, tad izteiks tas, vai tie džeki būs sasvērušies pretēji tam. Jo, viņi tā kā Rasmanis kantē vēl nu, to visu. Nu, tas būtu pārspīlēti, bet tā bet doma ir, jā, kad ir bijuši pat reizes arī, kad tā kā, nu, davai sagrupējieties tajā vietā. Tu būtu sarunā laicīgi, ka tā darīs. Jā.
Ļoti labi. Klavē, cik ir tas optimālais garums bobslejistam? Es skatījos, mums tie vācieši tā kā vairāk salīda ragaviņās nekā jūs. Tā kā bišķi tās ķiverītes viņam mazāk var redzēt ārā. Nu, vāciešiem ir, jā, viņiem ir, ja pat četrinieku runājam, tad viņš ir mazliet augstāks. Ā, bortiņa augstāk, bet viņi stāv vairāk. Mazliet augstāk, jā. Nu, viņi, piemēram, var atļauties aizbraukt uz veju tuneli. Cik es sapratu, kad veju tunels, tur pirmā cena tikai no 50 tūkstoši sākās, lai aizbrauks. Nu, cik vēl trīb, vai to propeleri iegriezt? Jā, nu, vispār tās izmaksas, tā kā, nu, mēs to naudu, kā saka, tas nebūtu, es uzskatu, prāta darbs arī braukt suriem un iztērēt tādu naudu, varbūt ieguldīt cilvēkos un ekipējumā. Bet, nu, vāciešiem tas ir, kā saka, es domāju par brīvu, jā, ja viņi tur, es pat sēdēju bildes, ka viņi BMW rūpnīcā tur. Aizbrauc visām kamanām, viņi zina, kā jāsēž, lai neveidojas tie vēji, tie visi mutuļi. Tad otrais, trešais. Katrs zina savu vietu un viņi pielāgojās jau. Viņi izskatās nopakotāk. Jā, nu, tas protams. Tas ir pareizi, viņi zinātniski to ir izdarīt. Jā. Bet jūs arī nevarat ņemt baigi garo džekpot, viņš ir stiprs un ātrs, jo viņam tur nebūs vietas tajā šūplādē. Nu, ir jau, mums arī gari džeki bijuši un vairāk jāatrod vietas, kā saka, tanī Bobī jau kaut ko var pielāgot, vairāk tās kājas, bet protams. Bet viņiem ir diezgan gari džeki, tā nevar teikt. Bet arī autobūvē ir piemēri, kur cilvēks izrēķina vienkārši uz papīra mašīnai to aerodinamisko koeficientu, viņam sanāk labāks nekā kurā vētrubā, un viņš nekad arī nav bijis trubā, viņam nekārši nav bijis naudas tam. Tā kā to var noteikti izdarīt arī ar matemātiku. No cilvēkiem nevar. Ar, iekšā cilvēks salikt. Jā, jau viņi ar cilvēkiem sēž, bet tepat mūsu, kā saka, Latvijas ražotājs, viņš arī ieliek tajā kompjūterā tos visu datus un simulē līdzīgs. Jā, simulē. Tas varbūt nav 100%, bet, nu, esot ļoti, ļoti tu, cik es tā sapratu. Nāziet, tik daudz zinātnes tur ir. Tur ir ko ņemties. Ar ragaviņām, jā. It kā, jā. Un vēl man tāds tehnisks dabas jautājums, kā ir ar to stūrēšanu? Kas savieno tos kloķīšus, sakot, uz stūrē ar tām sliecītēm? Kas tur ir pavidām? Trosses, tienis, kas tur ir? Nu, līdz, tā, nu, līdz, man ir, kā saka, divas tā kā, nu. Svīriņas rokā? Svīriņas rokā, kas ir iesietas striķīšos atkal līdz tādiem stienīšiem. Nu, tas princips tā man tā grūti jau tagad tā izstāstīt, lai ne, es domāju, cik ir elastības vai cik ir kaut kāda kavējuma no tā, ka tu pavelc to sviriņu? Kavējuma nekāda, pa tiešo. Pilnīgi tieši. Tu, jā, tu, nu, tu var uzlikt tos tā kā pānes un samainīt tos stienīšus īsākus, ja tev būs viņi īsāk, tad viņš būs atsaucīgāks, ja būs garāki. Tas arī tīri pēc pilota, kā saka, prasībām. Vienam patīk, kad ir vairāk jāstūrē, vienam patīk, ka mazāk. Nu, tās tādas. Nians atkal ir. Nav tā, ka trosīts tiepjās tu velc, bet tavu slida neklaus. Tu nē, tur ir viss tā, kad bez kaut kādām brīvkastībām tur ir viss. Tā katrs tas ledus grubuls, tu rokās viņu jūti. Jā. Nē, stūrē ir tā kā tādas gumijas, kad no ārpuses ir tā kā mašīnai, kad no ārpuses ir grūtāk. Tu to nu, paraustīt, viņš tā nerausta un jau kaut kādas grumbas ir. Kā, tad jau tam slidām arī ir kaut kāda savirsta, kā mašīnas riteņiem priekšā, kaut kāds leņķis uz vidu, vai ne? Nē, paralēli. Pilnīgi paralēli. Mēs katrai lidai mums tāds saucamais ir, nu, tā kā žargonā špūrmērs, un tad mums katru slidu mēs uzliekam, tad mēs zinām, jo tās slidas nav tā, kad viņi ieliek tajā slieču turētājā, tad man ir schēma, es vienā pusē lieku vairāk bleķīšu, vienā mazāk, un tad es lieku to špūrmēru, un tad viņām jābūt. Točni paralēlām. Tur būtu lāzeri kaut ko, ja bija kaut kāds konduktors. Nē, lāzeri līnijāls, lāzeri pat nevajag līnijāls, šņori. Es domāju, ka noteikti vāciešiem tur ir tāda šņora un tāda līnijāls. Bet no šņorīt, vecā labā šņorīt, es domāju, jo daudz labāk pat ir visiem lāzeriem. Es domāju, ka arī Romas kolizēs ar uzcauc ar šņorīt. Nu jā, un nav sūdīgi. Galīgi noteikti nav. Klau, nu ko tad tu esi ticis līdz tam, ka šobrīd. Nu, cik augstu varēja, tik augstu uzšāvu, tā kā tagad ir, nu, tavs laiks, tev smuk pa vasaru jāsagatavojās un jāpliešu uz priekšu, tā kā ķibermaņa ekipāža, domāju, būs titros un televizoros un ziņās saviem biežāk un biežāk. Nu, cerams, vēl kādu laiku vajadzētu. Es baigi turēšu īkšu par to, lai tāds viss labi sanāk. Nu, ko tu pa vasaru atpūties, paldies, ka atnāc līdz mums atrad laiku un veiksmi un izdošanos. Paldies. Diena aust, sūņi rājā. Sapnis gaist, kadri klājās. Es mostos kā pēc filmas baisas, laiks septiņiem soļiem.